Skolēni, viņu vecāki un arī paši skolotāji ikdienu seko līdz izglītības darbinieku arotbiedrības un izglītības ministrijas sarunām. Mēģinājumi streiku novērst ir, taču pat labam tie ir nesekmīgi. Šodien no atbildīgās ministrijas saņemts jauns piedāvājums pedagogu prasību izpildē, taču tajā vēl trūkstot aprēķinu par visām pedagogu grupām. Savukārt vakar valdībā lemtais nenozīmē, ka algu kāpinājuma grafiks ir pieņemts. Vēl ir nepieciešami grozījumi ministra kabineta noteikumos, tā uzsver Inga Vanaga. Šī nozare tiešām ir zināmā mērā nokurusi, nemitīgi politiķiem atgādinātu par to, ka ir jāievēro tiesību akti, ja ir streika vienošanās, ir bijuši kompromisi, izlīkšana, tad šīs vienošanās ir jāizpilda. Streiks būs, jo mēs nevaram pieļaut, ka atkal ir neziņā gan pedagogi, gan skolēni, gan studenti, gan vecāki, gan pašvaldības, gan arī ēdinātāji, gan arī transporta pakalpojumu sniedzēji. Tā ir attieksme. Tā ir politiķu attieksme. Izglītības un zinātnes darbinieku arotbiedrībā informē, ka gaidāmajām protesta akcijām pat laban atbalstu pauduši vairāk nekā 27 tūkstoši dalībnieku. Un ja šīs akcijas nelīdzēs, arotbiedrība lems par tālākiem soļiem, piemēram, streika pagarināšanu vai kādu ministra demisijas pieprasīšanu.